Un vairāk nekā 100 vietās pasaulē šodien ielās izgāja Kremļa opozicionāri skandējot brīvību Ukrainai, brīvību Krievijai. Vairāk 10 cilvēku šodien arī Rīgā pulcējās atbalsta piketā, lai apliecinātu savu solidaritāti ar Ukrainas tautu un aicinātu rietumu kopienu spērt izlēmīgākus soļus tās atbalstam. Plašāk stāsta Madara Līcīte. Tā bija nesprovocēta agresija, netaisnīga un noziedzīga. Piketa dalībnieki iepratīm Krievijas vēstniecībā Rīgā, sanākuši ar plakātiem, prasot pārtraukt kara darbību un skaļi skandināja aicinājumu Putinam un Krievijas armijai pamest Ukrainu. Putin, von iz Ukraini! Putin, von iz Ukraini! Piketā runātāji uzsvēra, ka Latvijas Krieviem akcija ir iespēja skaidru un nepārprotami paust savu nostāju. Mier šajā karā ir iespējams tikai līdz ar agresoru sakāvi. Es uzskatu, ka tie Krievi, kas ir pret kāru, kur neatbalsta Putina režīmu, ir Krievi. Tie, kas atbalsta to režīmu, atbalsta kāru Ukraina, ir slepkavas. Krievijas atbrīvošana no putinisma soli drošību mūsu dzimtenei Latvijai. Tā saka viens no pasākumu organizatoriem. Un šās dienas akcija dodot iespēju atklāti pateikt nē, nevis kādam abstraktam karam, bet gan tiem, kas to izvērsa. Arī Krievijas opozīcija viņa eksistē un ka viņa atbalsta Ukrainu. Piketa dalībnieki latviešu un krievu valodā pauda pārliecību, ka Ukraina karā uzvarēs un nosodīja Krievijas militāros triecienus. Kamēr tā impērija ir dzīva, mēs nevaram dzīvot mierīgi, mēs nevaram dzīvot mierīgi par savu nākotni, par saviem bērniem un, protams, par Ukrainu. Un šobrīd tieši Ukraina cīnas pret pēdējās impērijas. Brīvību Ukrainai! Piketa dalībnieki aicināja arī citas valsts, ņemt piemēru no Latvijas un Krievijas privāto militāro kompāniju Wagner atzīt par teroristisku organizāciju. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.